Re, viss ēters ir te. Хорошая новость в том, что впервые за долгие годы мы здесь одни. Это наш первый настоящий отпуск. Да брось ты, ну! Amerikāņu dzīves stilu un mentalitāti. Dramaturga un televīzijas šova autora Sema Bobrika lugā brīvdienu komēdija. Režisors Oļegs Šapošņiks šoreiz lēmis nemainīt. Komentāri par Demokrātu partiju vai Donalda Trumpa piesaukšana arī ārpus ASV, nu jau reti kuram, vairs nav saprotama. Taču tieši spilgtā un drosmīgā savstarpējā saziņa palīdz pat nedaudz klišejiskas kildes pāru attiecībās atklāt jaunā gaismā. Paradumi, komunikāciju tradīcijas un arī tāda, teiksim, atklātības pakāpe. Viss mums, īpaši Latvijā un Amerikā, tomēr ir ļoti atšķirīgs. Un tas bijis arī pamatīgs izaicinājums aktieriem. Pēdējā gadā mēs precēlāmies tik drūgi un vzrasļēļi no mēdā pieredzēļi, pravda tādīgi? Čert, vai mēs izkārtā, ne? Mēs arī, kad iestudējām, runājām, ka amerikāņi ir tie, kuri tā kā izrunā, kuriem tās emocijas varbūt ir kaut kur, bet ka viņi izrunā, ja ir kaut kāda problēma, runājam, vai kaut kas notiek, runājam. Man ir tas, ka es tieši esmu tāda, kur ir vairāk, nezinu, emocionāls cilvēks, kur uz to runāšu, pie kā es arī strādāju, ka labāk ir izrunāt kaut ko. Taču neskatoties uz spēju arī ekspresīvi izteikties, konflikti agri vai vēlu rodas arī savstarpēji atklātāko pāru starpā. It sevišķi, kad tajās pēc daudziem kopā nodzīvotiem gadiem iestājas rutīna. Neskatoties uz to, ka brīžiem viņš ir tāds iecīkstējis, egoistisks, viņš ir jūtīgs, ievainojums parasts cilvēks, kas vēlas, lai viņu mīl, lai viņš mīl un lai viņa ģimenes pasaulīte nekad neizjūk. Uz to mēs arī aicinām cienīt un mīlēt, kas šobrīd tev pieder. Ļubīli to, što imējot sečas na danai moment. O, smatrīti, pēd vami šķīvai čelēvēk. Patiesībā nekas nav zaudēts arī tad, kad tev ir 50 vai 60, ja tu tiešām esi gatavs saglabāt spēju priecāties un vērtēt visu, ko tev dod dzīve. Liekas, nu kas tur tik sarežģīts? Patiesībā šī ir viena no... Šis būtu viens no sarežģītākajiem arī garīgas attīstības uzdevumiem – paudīt eksistenci. Izrāde garās brīvdienas Daugavpils teātrī iestudēta krievu valodā. Tā paredzēta skatītājiem no 16 gadu vecuma. Dinija Ļanova, Māris Justs, speciāli Latvijas televīzijai.